Vēlos dzīvot pasaulē, kurā miers nav jāmeklē. Tieši šādi daudziem prātā vai sirdī mītoši vārdi noteikti šajās dienās īpaši arī raisās. Un, nu, vienmēr faktiski arī ir aktuāli par to, ka mēs vienkārši vēlamies dzīvot. Un par to arī vēsta jauns skaņdarbs, kur autori ir Jūris Lužinieks un Mārtiņš Kanters. Jā, un dziesma ir tapusi projektā Artifacts LV, un tās ieskaņošanā piedalījušies arī Atis Viedis un Karina Tropa, un viņi visi arī Juris šorīt pie mums. Labrīt! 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 Par to Artifacts varbūt sākumā es gribētu pavaicāt to ietvaru. Kas tas īsti ir par projektu, par prožektu, kā mēs teikt, dažkārt, kurā šī dziesma ir radīta? Ko tas sevi ietver? Cik tas ir plašs vai cik dimensionāls veidojums? Nu, kas to lai zina, cik tas būs plašs, cerams, kad paliks arvien plašāks, bet principā tas ir projekts, kur ietveros es vēlos radīt dziesmas un tās piedāvāt, izpildīt dažādiem dziedātājiem. Un ļoti ceru, ka tas izpildītāju skaits, protams, paliks lielāks, bet man ir ļoti, ļoti liels prieks arī par to, ka šajā dziesmā piekrita piedalīties Karina Tropa un Atis Zviedris. Jā, nu tad... No. Dodam tālāk jums arī stafetes kociņu, tad kā no jūs puses tas izskatās? Droši vien arī ar prieku, vai ne? Jā, īstenībā arī apskās paldies Jurim, paldies arī Mārtiņam par tekstu. Kā jau minējāt, jā, tas teksts ir aktuāls, un īstenībā viņš ir aktuāls jebkad, ne tikai šobrīd, bet vienmēr. Un kā saka, visi mēs esam cilvēki, mēs līdzpārdzīvojam, ka mums nav viena alga, un tas arī liecina par to, ka mēs, lai nu kā mums iet, mēs būsim stipri, mēs ceram, mēs vienmēr tā cerība jau nekad nemirst, vai ne? Un mēs vienmēr ceram uz to, ka tā saule ausīs un būs mierīgāk, un mēs visi būsim laimīgi, un ļoti ceram, kā saka, ka miers nebūs jāmeklē, bet viņš būs līdzpastāvošs mums ikdienas. Bet droši vien ir tādas dziesmas, kuru vārdus mēs tulkojam atkarībā no tā laika, kurās mēs viņus klausāmies, un es domāju, arī šiem vārdiem, arī šai dziesmai droši vien var būt ļoti dažādas interpretācijas, vai ne? Tas viens, tie pasaules notikumi gan jau šobrīd ņem to virsroku, bet tikpat labi tas var būt stāsts par katru no mums. Jā, tieši tā, es tieši arī jau minēju iepriekš arī Jurim, ka tas jau ir tā katram arī pašam cīņa ar sevi. Katrs cīnās par savām uzvarām, par saviem kāpumiem, kritumiem, jā, un mēs tiešām varam attiecināt uz jebko. Jā, un tas, es saku, viņš laikam aktuāli būs jebkad, jebkur, un tam tas ir nebeidzams stāsts. Manuprāt, trāpīgs teksts ir tieši dziesmas ilgtspējības tas galvenais vadmotīvs. Jo, piemēram, mēs arī ar dziesmu The Rolltones dziesmu Brīvības iela, kas ir ierakstīta, nemaldos, 15. vai 16. Gadā, šobrīd tā aktualitāte īstenībā dziesmas teksta ziņā ir pat intensīvāk nekā tad, kad mēs viņu ierakstījām. Bet runājot par šo skaņdarbu un par Juri, nu, ko tev var tur baigi daudz teikt? Viņš arī lielajiem talsu džekiem ir kopā strādājis. Ja? Ar Inter Busulu, ar Jānis Tībelī strādājis. Nu, tā kā, malac! Es paskatos viņu dosie un saku, pareizi, ka jāiet strādāt. Nevar atteikt. Vispār variantu nebija, ja, kā es saprotu. Kopā forši, ka producents tā īstenībā nolēma vienkārši uzrakstīt dziesmas, palūk tekstu, uzrakstīt dziesmas un piedāvāt dziedātājiem. Tas īstenībā dziedātājiem ir tāds pat tā kā maziņš sapnis, tā kā dāvana, jā, nu, jo es pats esmu dziesminieks, dziesma autors, dziedātājs, un es zinu, cik ilgi un grūti nāk katra dziesma. Tā kā ir ļoti jauki apzināties, ka ir šādi mākslinieki. Bet sapcīt, tas ir interesanti, Juri, tas projekts, ka tieši vienmēr tā arī domāts, ja, pašam radīt un lūgt citiem iesaistīties, ja, pareizi? Jā, tāds formāts. Tieši tā. Bet pašam tad neraujās, liekas, nu labi, tagad ar taustiņiem tomēr ir iespēja piedalīties. Viņi man atļāva. Mēs tev lūdzām. Visas zvaigznes iznāk citiem atdot. Pašam tā aizkadrā rosīties, tas ir tāds aicinājums. Jā, man arī patīk, es neesmu dziedātājs, un man tā uz skatuves būšana. Man patīk, protams, es diezgan daudz spēlēju, bet man patīk to dziesmu vairāk radīt un sēdēt pie tā datora un domāt, kā tad mēs tur ko labāk varētu izdarīt. Jā. Un pareizos kandidātus atrast vēl arī. Bet šeit uzreiz skaidrs redzējums, vai bija tāds iekšējais, nu, iekšējais atlases turnīrs, bet to, nu, labāk dosim, ne, tad Karīnai. Par Karīnu bija uzreiz skaidrs, jo tiklīdz bija demo, tā kaut kā man tā
tīri intuitīvi. Ar tiem vēl bija jāpacīnās, ja, par to? Par Ati bija tā, ka Karīna teica, ka mums vajadzētu tomēr vēl kādu vīriešu vokālu klāt ar spēcīgu balsi. Es viņai parādīju savē, jo viņa teica, nu tu nē. Un Karīna jau dzied kopā ar Interu Busulu, un tu esi vienu gabalu ar viņu ierakstīts. Arī nedara. Arī nedara. Tad ko gan vēl? Ko gan vēl cik? Ko gan vēl? Tā kā un tad mēs uzzinājām māti, un liels prieks, ka tas arī piekrit. Vai šī ir tad viena raunda sadarbība? Tagad būs jaunas dziesmas, atkal jauna kvesti, jauni meklējumi, jauna atlase? Kas to lai zina? Nekad jau nevar zināt. Iespējams, būs vēl kāda dziesma, kurā varbūt kā ne projekta Artifeks ietvaros, varbūt, ka būs kāda cita dziesma, ko es labprāt piedāvātu iedot izpildīt vai Karīnai vai Artim. Kas to lai zina? Jā, mūzikas ceļi ir neizdibināmi. Jā. Nu, lieliski. Tas nozīmē, ka mēs varam šobrīd noteikti dot jums iespēju izpildīt šo dziesmu dzīvajā. Tātad Pirmo reizi. Novērtējumu. Vismaz šādā sastāvā noteikti. Nu, jā. Jā. Lūdzu. Pasaulē, kurā mīrs nav jāmeklē. Neliec galvu saulē mums lēks, tā mūs sildīs un pasaudzēs. Visam pāri lērētas dzīves, mūsu sirdīs šovakar līdz. Neliec galvu saulē mums lēks, līdz ar to kādam nesāpēs. Esam dzīvi, tādi mums sāp, laikam neprotam citādā. Šonakt tā, kā man dvēseli kliet, cik sāpī. Mosties pasaulē, dzīvo mierā klātbūtnē. Vēlētos, lai rītdiena nāk, kur saulē aust pilna cerībā. Paldies gan par iespēju padomāt līdzi vēlreiz šim tekstam, gan arī ieklausīties, ka, nu, neprotam citādāk. Tā ir, kā jūs dzirdat. Paldies vēlreiz par dziesmu, par pirmo skaņojumu. Paldies jums par uzaicinājumu. Tā jau Karīna tad ir arī. Es tieši domāju, man pēc dziesmas tā kā pat negribas plaudēt no klusuma izjaukt. No klusuma mēs neizjaucam. Jūras ložinieks Karīna Tropa, Atis Viedris, paldies, un tiksimies citreiz noteikti šeit.